sapratu, es varētu turpināt, bet kas notika, ja angārs paliek tukšs? Nu, tas bija tā sajūta, ka es strādāju, kad ir nākotnes resursiem jau, kad es to vairs nedrīkst pieļaut, kad ir jau pilnīgi gars jau saka, ka nav labi, jo iedomājies, ja jūs skrienu, un jums nav emocija, nekas nav emocija, bet jums asur acis. Nu, jau tā, ka ir vēža, bet jums asur acis, un tad tam var ticēt, ka nē, bet vienkārši organisms saka, ka lūdzu beidz. Man ir tī krūti, bet tu jau to nejūti, jo tev ir vienalga. Un tas ir tā, ka kaut baigi. Baigi nogurs. Viņš strādā uz resursiem, kas viņam nav. Varbūt man tiem, kas sūtīja no Latvijas. Un te bija tāliec ieskatē kontrabulē, es smaidīju un esmu teicu, good race, bet tā, man viss krūties beidz šeit un pieturi šeit un tā nav pa ceļam vairs. Un kas notikās tālāk? Citi 121. Kilometrā, tu, kur es viņam paskrēju garām ar jēzinietas lampām, viņi gāja akmeguļu sklējām no virsotnes, jo viņam visu šiem uzskudīja beigi. Viņi vairs nevar paiet uz priekšējiem, iet atmuguriski, jo tad nesāp vairs viņi tik ļoti. Es skrēju vienkārši. Man es nezinu, kas bija nocīts, bet es kaut kā esmu pārvaru. Es sapratu, kurā vietā var. Nu, ka tu var pārvaru savu, ka tu iemāt. Pasaki šeit, ka tās sāpes ir fikcija, nieks ir fikcija, un tu malc. Un, protams, ilgi tā nevar to stāstīt mēnesi, varbūt var. Un tad reku īsumā. Es tad vienkārši to cīņu, ja, kas man bija, tie daudzie lūzumi un visu. Un tas, kas man bija šeit un šeit, un tā kā tajās viduspunktos, un tu sajūti, ko es dabūju te beigās, es saku, tas nebija labi, ka man bija labi. Un es vienkārši, es nezinu, kā jums izskaidrot, un tā kā meklēt attaisnēs, ko vēl es izstāju, es varētu turpināt. Bet es arī uzrakstīju, te nebūtu, ka tas man uzvārts beigās, jo es biju viens. Un tad es pieņēmu lēmumu izstāties. Es nezinu, vai jūs saprot, es man grūti stāstīt. Kāpēc? Varbūt es arī domāju par brāli, es domāju par savu ģimeni, es domāju par to. Es taču nevaru tā kā, nu, mantinieku haigi. Un es nezinu, kas ieslēdzās, kāds bloks nenormāls. Pilnīgi tā, ka arī gars. Vienpār saka, ka apmāra ķermeni, tev var iet jūtā, bet ļoti jūtā. Bet tev ir tas, ka gars jau ir viss, vairs neļauj. Tu pat kāds pašs ir saglabāšanās instinkts, ka viss tev kāds neļauj vairs iet spriekš, tu varētu. Protams, es zvanīju uz Latvijas, teicu, es pilnīgi normāli teicu, es izstājos, man vēlnāja telefonu, teicu, ka izklausies tik labi, tu nereāli atskriešana. Ko tu tu mūdi? Bliez tālāk, tikai 39 km. Es atbraucu uz Latviju, ja? Man arī saka, vecais, tikai 39,3. Un es jums tagad teiktu, varat iziet? Tikai 39 paņemt. Labi, tas ir tā bravulīgs, nu, ja paņemat Nordijā, nu tā. Bet, kad tu esi paņēmis 120, un kā iztās māc tie 39, bet tu rēķini stundās, un to, kas tur sagaida vēl, cik daudz tev ir sevi jāsalauš, tur vēl tajos 39, kad, nu, it kā tas tikai, tas es varu smaidot, un saka, vec, tikai tev tur 39, tas jau, nu, varēja saņemties. Es neielaižu uz diskusijām, es pieņēmu, ja ticētu man, es tik nereāli sitos uz šito pasākumu, par godu, tā kā, esam brālami, es gribēju tā kā piemnieku uzsaušu šo pasākumu, tā kā baznīca. Un, bet, ticēt man, es nereāli gribēju filmšēt. Es biju ar visām četrām par to, ka tas ir jāizdara, vienalga citas maksās, bet tādās var atgriezties mājās. Bet, tas tikai, nu, arī manas tikā bija tikai, bet, es esmu priecīgs, ka es pieņēmu smagāku lēmumu nekā turpināt trasi. Jo tas bija, ticēt man, tas bija, nu, varētu likties, ka es to pieņēmu ātri, bet tas bija nevienos smags lēmums. Es nezinu, kā to attaisnot, un tur varētu vēl meklēt kaut kāds iegāns, tas kā pēc un tā, bet es pat neskaidrošu sīkā. Un es jau drīz beigšu mācītē. Un tāda lieta, ko es arī sapratu, ka iespējams, jā, esmu zaudētājs. Es arī uzskatu sev, jā, esmu zaudētājs, bet smagi zaudēt un atkāpties no šīs. Es piekāpos tam Japānas punktam, es piekāpos tajai distancei, bet es cīņos godams uzskatu, un kad man nebija bāli arī, kad man vajadzēja būt bāli, vai arī, kad man bija bāli, tad ziniet, ļoti labi lieta, kad man ir mežā trenējoties, kad neskrienat priekšu savām bāliem, vai neskrienat ar viņām blakus, vai laižat viņus priekšu, respektīvi vēs prātu visu laiku, visu laiku chill. Viss būs krūti, mierīgi, un, jo tas ir baigi par tām bailēm. Tur es tev racījuši lietas stāstīt, bet jāskrien, es saku, vai no kopā, vai pa, no muguras savām bailēm, bet nevis par priekšu, jo tad ir vāks.
tad visa iztēle rada tādas briesmoņas. Un, jā, es uzskatu, ka atkāpties nenozīmē padoties, vienkārši atkāpjos, lai es varētu ieskrieties un tā ritī pāri. Jo nu, ir dažkārt tā jāatkāpjās. Nu, un es atkāpjos. Un, kā teica man skolotājs, tad viņš šeit par Japānu teica, ej un paņem to, kas domās seņem ir tāvs. Tas bija par to visu novembri, par to oktobru, par to, ka es jau zināju, kas ir domās mans, un es aizgāju. Es paņēmu. Nu, es paņēmu cik es varēju pacelt. Protams, te tās runas, ja es būtu izvēlējis vai mīnu spaidu, vai šito, tad es būtu pacēlis vairāk no teikt. Nu, tās mans domas. Protams, vēl ir visi tie laikapstākļi, vai kalni būtu izlēmuši cauri, tas ir kalniem jājautā. Bet es aizgāju paņēmu cik es varēju pacelt. Un, protams, internets ir vesela tāda tā kā vieta, kur var atrast pieminekas un brāls, un tāda ziņa, ko ir bija atstājis. Un, es tā vienkārši šodien es gāju cauri, un es atradu, un bija tāds. Tas bija viena no tām lietām, ko es arī biju ielicis. Pirmajā laikā kāda bija pārsvarā? Pārsvarā bija Latvijas pavasaris. Pirmā nakts bija drusīt lietus, otrā nakts jau bija sausa, bet mitrums bija baigies. Vējš, virsotnēs bija ļoti liels vējš, pūta cauri. Teiksim tā, tur, kur bija šis posms, nenēmā pūta cauri, un tāpēc, ka bija ļoti noguris, bet jakai nāca vaļā, teiksim, ja nav lipekļi rokām, pūš cauri, es ar melu izlēnu aptinu roku, un man bija līdzi rokās, tajā somā izlēnu satinu ap jaku, lai man nepūš cauri, lai siltums neiet ārā. Bet baigi, naktī īstenībā augšā virsotnēs līdz plus 3, plus 4, bet sajūta, ka nulī jau pūš baigi. Es zinu, ka tev ir ar kaut ko salīdzinās. Nu jā, ar Montblanu. Nu tā, lūk. Vēl viena lieta, tad par to, kad es jums parādīju studiju video, kas ir tāpēc trasē. Man bija šī kamera līdz, ko man deva Sony, kas man iedod, lai es varētu visu uzņemt un visu darīt. Un, kad man bija, es turējām braucot ļoti, ļoti daudz filmēm, un es bija spēks. Es visu laiku filmēju un visu darīju trasē, kad bija labi, es arī visu darīju. Bet kad bija tā absolūtā visam punkties, kam bija ļoti smagi, es vairs to kameru nevarēju izvilkt. Es zināju vienmēr no pārgaidām, arī, ko es organizēju, ka vissmagākajā brīža, tieši tā kamera jāvāk ārē, tik kādreiz ir zelta vērta. Bet man nebija vispār spēku, lai vilkt ārā to kameru. Tāpēc es tiešām nezinu, kā viņiem izdevās no nekā radīt kaut ko, kas izstās normāli. Kas izstās tāpat, kad var saprast, kas notikās. Un vēl viena lieta, ko es gribu teikt, kad es neteikšu, ka prezentācija ir beigusies, šīs ir beigas, no tālāk, jo tas ir tikai sākums, es nevaru špūstīšu komatu, jo es saku, ka tas ir tikai sākums. Un vairāk slaidu nebūs, es nemocīšu, bet es jums parādīšu video materiālu, kas ir taps no trases. Un tur šim redzējuši esat, bet varbūt tagad savārāk varēsiet paskatīties uz to. Varbūt manās sejā būs lasāms tas, ir tik smagi, kā es vispār ievirzos. Kā es izbūkšu vispār līdz mājā. Un es nestāstīšu, tas būs cita lekcija par to, kas nogāja greizi ar vestību, kāpēc es zaudēju 10 kilogramus un tā tālāk, ka man lidos tā bija ļoti, ļoti slikti, kas atbūst Latvijā. Labi, tas ir labi, es aizrāvos, bet tas būs cits stāsts. Es beigšu šo stāstu ar to, ka tas nebūs stāsts ar laimīgām beigām, tas būs stāsts par atkāpšanos, par zaudējumiem, par dziļām depresijām. Un tā būs savādāka 21. Gadsimta pasaka. Bet tas video materiāls, jā, lai viņš iet, un... Ir plāns arī atkārtot? Šodien nē. Bet, es nezinu. Thank you.
tas arī būtu viss šo par romānas puses. Un gadījumā, un kādi jautājumi vai kas, tad var droši pienākt vai uzdot tagad. Bet jā, paldies, ka jūs atnācāt, un es tiešām ceru, ka jūs varējāt kaut ko paņemt sev, un ka nebija tā nosēdēts 2,5 stundas. Tiešām bija. Ka jūs sajūtāties, kad es jums kaut ko atvaru atpakaļ, un mēs jums drusīt esmu atmaksāt. Nevis atmaksāt, bet svara kaut ir nostājies tā kā vajag. Un tiešām paldies, es novērtēju to, ka jūs šeit bija šeit. Es jūs ieteiktu, ja man jāsaka kādas apavas, kur tu pēcē tos apavas, viņi ir ļoti, ļoti labi. Viņi man nepievīla, protams, viņas sabira, bet viņi bija jaudīgi. Protams, ir ļoti vēl tur var stāstīt par to, ka es beidzu pamanīt, ko nozīmē, ka apavim ir atstrādāt sāna, zola, jo, kad tu uzkāp uz saknes, tu slīdi sāna skilējā visu laiku, tad šitā kā. Tas ir tāds sīkums, bet jā, apavu izturējam, apavu, ja jums vajag labas apavas kalniem, vai kaut kādā pārnāca pajautāt. Es ieteikšu uz manu viedokli, kas man bija labs un ko es pārbaudīju. Tad vēl bija jautājums par... Cik daudz pāri? Cik daudz pāri? Viens pāris. Es ar vienu pāri tikai aizbrosu, jums kiešanas apiem. Jo man nebija īpaši laika soma kārtos. Es vienkārši, kā es saku, kā es iedbrosu no viens pāri, es paņēmu basu zombijā sametu visu somā un gāju zidost. Nu tā, tas, es zinu, ka tā nedrīkst, tas nav nopietni tā attiekties par tādu monstru Āzijā, bet tas bija jādara kā mūs. Un es domāju, ja kāds arī brauks turien, es domāju, brauks un sakapās tur visus un no Latvijas. Un es zinu, te vīrus, kas ir spēcīgi ātri un to izdarīt. Ja baigas, prāt, pastāstīšu sīk detalizēti, cik es atceros visu katru kilometru, lai redzēt, ka nodot uzmanis. Bet vai es uz turienu braukšu un darīju to vēlreiz? Te ir tā lieta, ka es atkāpos, vai ne? Es atkāpos, lai atkal turpinātu cīņu, jo turbūt ne tajā kontinentā un ne tajā vietā. Varbūt nevajag uzskatīt, ka tā cīņa ir tieši tur un tas skrējies tā cīņa. Varbūt tā būs kā cita cīņa. Un ir noteikti traki plāni vēl, bet veselība šlaik ir tā, kas viņi ir nevis uzmetusi, bet viņi ir beidzot un apstādinājis drusīt, jo man ir grūti jums izstāstīt to, kādu slogu, cik ļoti izpumpējies. Es biju, ka es atbraucu uz 3 dienas, ne komā gulēju, bet prātīgākais noteikti būtu bijis man vēst ar ātrējiem, kas izkārtu lidmašīnas uz slimnīcu, bet es teicu, es gribu mājās, kurš mājās. Es 2 nedēļas gulēju slimnīcā. Un, protams, mājās viss bija kārtībā. Kad ties mājās, tad viss ir kārtībā. Bija jādzert pāris litri jūras, nevis jūras ūdens, bet rehidrāls, kur viešo kā jūras ūdens, to, ko lēšu ar sistēmu, to ir dzēru. Bet, jā, tad, labi, tas ir atkal cits stāsts, bet, jā, varbūt ir vēl kādi jautājumi. Top 3 dziesmas skrienu laikā. Top 3 dziesmas skrienu laikā. Paldies, ka tu to pajautāji. Es pirms pāris dienām atapos vienā pasākumā, tas ir vairāk mums nedēļas, ieraudzīju vienu cilvēku, kurš man izvilka kalnos, bet viņš nav nekad laikam bijis tur. Es vienkārši kaut kā gāju garām, sastingu, iedevu savu glāzi vienam citam puisim, tāpēc man jāiziet pārnāk. Es piegāju pie tā vīra. Es jau teicu, paldies, vecais, ka man izbūt kalnos. Un bija tik grūti, bet es dziedāju līdzi, un viņš bija grūti. Es paņēmu to mežu riezinieci, es nolaucu lejā ar to sajūtu. Un es gribētu nolasīt pāris sēnīs. Viņš makļā, es jau pajautāju. Viņš makļā nolasīt pāris sēnīs no viena viņa dziesmas. Un es viņus nolasīšu, vienkārši, jo man tas liekas. Es viņus biju speciāli sarakstījis lapiņas, tāpēc nevam finālam, bet nu labi, fināls jau izšauts. Es šito nolasīt, tātad
Tās ir viņas, kas man baigi izvilk kalnās, ka es skrēju lejā tajā naktī un sapratu, ka es matrās vēl lielāku angāru, kur var atrod tas pilvis, apmēram. Simtiem vēl tūkstošiem, reižu paklipsim un simtiem puni pieres vidulos. Visa laiku sadzīst, visi sniegi kūst. Pavasaris līdz ar paliem, salalas ir arī mūsu. Izskalojot krastus, tik stipras upas plūst. Kalniem pāri, citi kalni būs. Jānis Ērkurs. Es piegāju viņam un pateicu vecais šitie vārdi. Viņiem ir tā zelta maliņa, viņi kā viņi man izvilk. Un tie vārdi, tu pavasari un visas tās lietas par tiem sniegiem. Un tas bija, tur, protams, jāmeklē dziļāk tā doma, bet tas baigi pacēla. Tā bija viena dziesma. Tad ir, protams, ārzemju izpildītāji, kur dziesmas arī ir, es tām dziesmām, kuras sliksot plēstēs, viņiem ir stāsts visām. Jo tāpat kā ar smāžu, tāpat ar skaņu, tu atsauc atmiņā atmiņas kaut kādas, kuras tev ļoti tūs un bijušas. Tad tu nedzīvojies tajā sāpēs distancē, bet tu dzīvo savās atmiņās, un tu autopilu tā strādās priekš. Tas ir tā arī, tas vismaz es tā daru, es nezinu, kā citi tie, kas dara, iedodās tādās vietās, ko viņi dara. Bet par dziesmām interesēs varētu, es varu izsūtīt, ja ir interesi par plēlisti, kādu man bija plēlī, kurģī. Tā, varbūt vēl kāds jautājums. Cik daudz finišēja? Finišēja daudz, jo tie, kas brauc šitā pasākumu, apmēram 85-80% finišēja, jo tie, kas brauc šādu pasākumu, viņi nav tādi kā es, viņi ir nopietni dīļi. Tādi, kas visu gadu trenējās, kuriem tas ir gada notikums, viņi ir noskaņojušies, nevis viņi ir ļoti, viņi ir nikni, viņi ir gatavi sakapāt visus, viņi skrien LA ātri, viņiem ir izskota taktika, viņiem ir blakus visi savējie, viņi zina, kur kas noliks, viņi ir izskrējuši trasi, visādas punktus, viņi ir gatavojušies. Jo tie, kas tur aiziet, viņi arī noskrien. Un tie, kas nenoskrien, tie parasti ir tie, kas dabūt traumas, tie, kas atmetās kaut kur sklintīm atsitās, kaut kādas ušķiem, tur var dabūt kaut ko mierīgi. Lāčs vēl, tu neviens nopējas. Tu visu laiku zvanīt. Bet, un tad ir tā pāris kaisa, es domāju, tas aizbrauc un tagad iedomājušos no sevis. Krūtoši čoks, kas noskries. Jā, bija finišē daudz Montblanc variants, kurš ir pagājuši, un tur bija citas tās, tur bija laikapstākļi. Un tur laikapstākļi visus nokāva, un tur finišē tie, kam bija viens vietas laikapstākļi. Tie bija 40%, kas finišē. Jā, bet par Japānu varbūt vēl kāds atvienas. Jā, varam pastāstīt par kontrapunktiem. Kontrapunktos, ka jūs ieskrienat, ir standarta variants kola, miljonas litra kola un dzēra cita brīdī. Jo kola šitās pasākumos ir vienkārši ejošāk kā ūdens. Ir kola, ūdens, buljoni. Un tad sākās Japāņu arsenāls. Tad sākās kaut kas, ko tu... Un, protams, ir alvija. Un tad ir ēdieni, kuras ir... Man patīk dzīvot uz īstu ēdienu, nevis uz želējām. Jo es kaut kā esmu tā pieredze, ka man ir jaudīgāk, ka motors strādā, ja es ēdu īstas lietas, nevis normāli. Tas šķeļinošas saldās lietas. Tie, kas ir piedzīmes atšos un tādās tādās lietas, viņi saprot. Vispār arī, ko es tas ir šitā lieta. Un tad kontrapunktos bija kaut kāds mistisks zupa kā zupa, bet tur kaut kas pēlda. Un mēs jau runājam ar poļiem arī, tad visām sevi teica, I don't eat what I don't know. I just pineapple cola, visi. Un orange vai cola, visi šokolāli. To paši buljonu var dabūt. Var, bet tur ir, saka, tur ir visādi specifiski saldumi, kaut kādas, kuras vienmēr redzēja. Labi, rīsa bumiņas es ēdu, tur ietīts tādā marlē rīsas, tur iedod, un rīsas varēja iekapāt. Bet visu, kas tur ir mistiskie, es neņēmu. Es sākumā ņēmu, un tā bija laikam kļūda. Tas tā kā mašīnā liet nepareiz degvielu, tur nav labi. Un, nu jā, tad par pārtiku, jā, visai interesanti. Un arī tā lieta, kad es mēģināju visu, ka es atbraucu ēst western style. Un tā kā ēst, tā kā Latvijā, ar to, ko es zinu, rīsa, vistu, visu, kuras gāja, nekādas neeksperimentē, kuras skrien, nebūtu nekādas, nepiemestos nekādas Āzijas slimības. Bet tik un tā, viss, kas tur ir, kaut vai tu ņem to, ko tu zini, tāpat tas ir no turienes. Tas tāpat ir savādāks, un tāpat paņems to.
Nu, es nepiņu, bet paņems to slimību. Es jau nemietu tik ilgi, bet tik un tā. Piedzīvojums bija pamatīgs. Es vēl sāku, es vēl neesmu, es jums tā kā pasaku to stāstu, ja tā kā es to lasītu, un es te būtu tur bijis, jo tas viss bija baigais piedzīvojums, kur es vēl neesmu apstrādājis. Man laikam lēmētas procesos, kas atbūt par to, bet es vēl neesmu to tam ticis pāri, jo pārāk daudz lietas bija saspiestas pārāk īsā laika posmā. Un, nu jā, es pacēlu tik, cik es pacēlu. Tā. Varbūt vēl jautājumi. Es tu varu stāvēt un atbildēt, no problēmas. Bet... Vai tiešām jautājumi tik daudz ir par Latviju? Jā, tas bija viens pārsteigums Siegai viesnīcām. Un vecā gada gājuma cilvēki, kas ir 50 gadiem, tie, kas ir vecā paaudze. Es arī teicu, jo ar Latviju, un ja uzreiz viņi kabina klāt, tā kā vēl viena valsti, Igauniju, Lietuvu, tā kā mēs visi trīs bija viena liela valsts. Un uzreiz kabināja klāt, un viņi teica, PSS sabrukumu, uzreiz gadus, četri cilvēki, kurus satika. Man liekas, pietiekoši, tad aizsīt statistiku. Un viņam... Nē. Es tā netaisu. Nē, Latvijas ir pietiekoši. Un, nu jā, un tiešām. Tas man bija pārsteigums, un likās, viņi izpēdās, ko liekstēsi, bet viņi zināja. Un Baltijas ceļa arī viens kaut ko... Ja zināja vienkārši tāds, kaut kur tas bija aizgājis pasaulē, tur tas bija aizgājis. Vēl man liek, ko es nepastāstīju, kas varētu būt Tīns un Štēli, es visu rītu jums aizbraušanas meklēju šito. Magnija Apuls. Es iegāju vienā veikalā, es uzzināju ikadā, kur ir, un tas viss izpirku. Varbūt tas ir plus sīvo, varbūt ne, bet tā ir maģiska Štēli. Tajā 120. Tā nav reklāņa, man nemaksā. Tajā 120. Kur es biju, kad visi gāja atvinguļus, es vēl skrēju, un kājām nebija nekādas problēmas. Es izstājos dēļ, nu, šitā orgāniem, nebija labi sajūta. Likā viss bija krūti, bet tas ir kaut kas. Un šitā Štēla, parasti, varbūt tie kāds ārsts sēž reiz iebildīs, vienkārši tas atkal mans viedoklis, tas, ko es zinu. Parasti, kad sāp kājas, sāks slodzē kaut kādu krampi, kaut kas, kad tu vairs nevar, kad tu krīt, kad tev viss slikti. Tas ir tāpēc, ka tev trūkst magnīs un tev izdalās kalcijas un tev sāk obalu pukarējot. Viss slikti kājās. Trūkst šitā viela. Ja tu šito ieluču iekšā, tad uzreiz man pieņēs mums Sigulā, kurš skrēja. Es ieblēju šito un tā kā vienu līdz 3 sekundēs atiet. Japānā es darīju tā, man bija tāds arsenāls rampulā. Un es ik pa laikam paņēmu tādu mazu malu. Ik pa divas tūkstu, un tā, iekapāju visu laiku. Lai man ir visu laiku tā viela, lai viņa nepaliek mazāk, bet viņa ir visu laiku apretē. Un saku ar kājām, vispār nekādas problēmas. Tas, kas man pievildīja, saku, lielais aparāts viss. Labi, jūs sēžu šeit, es varbūt pastāstīju par veselību, kas nebija krīzi. Lai jūs atslēgt un jautās, vienam stāstīt grūtāk, labāk paņem uz masu. Lieta bija tā, es izstājos pusnaktī, 12. Pēc Japāņa laika Latvijā 6 dienā. Es izstājos, man teica, autobus būs 2 naktī, kas vedīs mūsu uz pilsētu. Es aizgāju pie speciālā vietā pie sildlaukas gulēt, protams, ka es atgrījos uzreiz aizinību. Mana kļūda bija tāda, ka es iedzēju pirms aizmigšanas 2 glāzītes ar ūdeni. Tā, nedaudz ātriešām, gāju gulēt tajās lampas, ātrāk vienāk 2 naktī, un mēs braucam ar autobusu prom uz to pilsētu. Un kas notiek, kad organisms ir, kad viņš ir turējis uz kuram domu spēku kaut kādu prikola, un kad tagad tev ir, viņš zina, ka vairs nebūs, un viņš saņemst. Viss ir atgājis, un tev ir tā kā parasti tagad organisms, zinīgi, ka viņas ir nenormāli saklapējis. Un tas notikās, organisms reiz prāsa atpakaļ. Kad tev ir čomu blaks, kad izstājās vai kad tu finišē, uzreiz, kas tiek darīts, tiek korķēts vaļā āliņš, uzreiz visi dzēr, visi ēd, vienkārši tu uzreiz tas normāli, visi tur aiziet tusiņš, tāpat neeja gulēt, un negribas gulēt, vienkārši sāc bliest atpakaļ. Kas bija ar mani? Es biju viens pats, man nebija balīts, es gāju gulēt. Es aizgāju gulēt visi tiem 2, piecēlos 2, un drāsmīgi gribas dzert, un normāli kaltē. Un pieceļa organizātors, viņš saka, nu, mums bass ready, let's go, izējot viens aizmēt, paņemš dzermo, izējot, jo viss ir novākts. Labi, aiz autobus, jums ir stundē jābrauc. Tur bija vēl tāda paša miroņa kā, un tā pastāvotie cilvēki. Un stundē jābrauc uz pilsētu. Mēs 3 naktī braucam uz pilsētu, sanāk 3 stundas mēs šķidrum. 3 naktī es aizēju pēc savas somas finišu starta zonā, un eju uz viesnīcu 15 minūtes. Aizēju uz viesnīcu, es domāju, aizēju uz viesnīcu, paņemšu litru. No ar ūdeni. Es aizēju uz viesnīcu, un kas notiek, ka es ieju pa savam durīm,
vienkārši blackouts. Tas ir, es nezinu, vai organisms, vienkārši otrs cilvēks, kas tevī dzīvo, viņš ierauj gulti, visu viņš saļems. Viņš to grib pasargāt. Es nezinu, vienkārši tu atslēdzies, visu, tu redzi gulti, visu, jo tu esi tik tālu sev nokāvis, ka viņš visu. Un kas notikās? Es neiedzēju neko. Es neko neiedzēju, es neko nepaskaloju ārā. Un es atslēdzos uz kādām 8 stundām. Un tas bija 11 stundas bez šķidruma, un organismas, vienalga cik dzeršu distancija, vienalga būs maz, un tik un tā būs zaudies daudz ūdeni. Par šķidrām skrēja nevidēja cilvēks, nu izmēs es, un tā ir no līdzīgie, 4-5 kilogram zaudē. Pasaules ūdeni visiem. Un kaut ko jau padedzināt arī no to, ko grib padedzināt, nodedzināt. Un kas notikās? Es biju apmēram 4-5 kilogram zaudēs no skrēja laikā. Es biju atslēdzies tajā viesnīcā, ka es piecēlos, un bija nenormāli slikti. Slikti, ka tu mammu sēžiet, jāatvisās. Bet es tev visu krūpies, tu stāvu. Un kas bija, man bija nenormāli slikti. Man bija, es biju saindējies ar sevi, jo kas notikās? Viss, kas man bija uzkrājies, tas viss ne draņķis, bet tas tā koncentrēts ar to, kas tur bija sakrājies, aknās, aknās, kuņi, zarnās. Tas viss bija tur tajās 11 stundās tā labi pastāvējis un rēģējis. Un es šo ģimenes ārstumu sāstīju, saku, jā, viss ar mani, viss skaidrs. Un viss vienkārši saindējies ar sevi, ka es piecēlos. Man sākās nenormāli vēmšana un caurai. Un tas bija pats sliktākais, kas varēja notikt, jo es jau tā man nebija nekas, ko zaudēju. Un es teicu, zaudēju vēl šķidrumu un visu pārējo, un es viens pats savā viesnīcas numurā un beidzies rūdens. Rūdens, es... Man bija ļoti smagi, jo es visu laiku tikai zaudēju šķidrumu. Tad man bija blakus sālstablets, es zināju, sālstablets, visu laiku mači iekšā ūdeni. Un man bija sanāks 12. Tikties aizēra templī ar savu draugu širašēnu. Un es piecēlos 11. Un es zināju, ka es neko mēģinu, es nevaru piecēlties. Man ir tik daudz spēka, ka es vienkārši guļu nenormāls bezspēks. Jo varbūt, ka jūs esat apstumušies arī zinu, ka nenormāls bezspēks. Un arī bija bezspēks no skrējiena un bezspēks no tās lietas. Un tas sumējās, un tas bija tāds ļoti liels bezspēks. Un es gulēju uz grīdas un tie gultā un vienīgais, ko tu darīt, prātā domā, tu vari izdarīt divas lietas, tev jāizdarīt divas lietas, jo tu vari vienreiz piecelties. Un tev jādomā, ko tu izdarīsi, jo tu vari tikai vienreiz piecelties, tev vajag no spēka. Un man nekad nav bijis tāds sajūta, ka man no spēka, tik maz spēka. Un man paveicās, ka mans draugs, viņš uztraucās par mani. Un viņš 12. Nesagaidīja man templī, viņš pusvienos atnāk uz viesnīcu un saka šefam, where's my friend? Šefs saka, viesnīca, izskaties. Viņš uznāk augšā, viņš klauvēs manā durī, jautā, Mārtiņ. Es tikai saku, es neko nesaku. Es biju tā kā piedzēries. Un tā sajūta ir tāda, ka ne es to vitrus paņēmu, bet vienkārši tāda dreibonis, tas ir ļoti slikti. Es zaudies pa daudz. Un viņš ienāk, viņš redz mani. Viņš man arī durs aizslēgts. Viņš redz mani, un viņam viss ir skaidrs. Es jau, protams, saku, everything's fine, I cool, I cool. Un brausmi negribējās, lai rāju uz Japāņu slimnīcu, jo man brošāšu bija, bet negribējās. Man gribējās ātrāk mājās. Svētdienā es tā kā biju tajā viesnīcā. Man otriem bija lidmašīna, bija jāiztur līdz otrdienai tikai. Un kas notikās tālāk? Protams, es teicu, bringi mizu, atnes man ūdeni. Un atnes man zāles, Japāņu zāles. Tā bija knūdi, jo es nebiju, viņš atnes Japāņu zāles, protams, dārgs, viņš atkal izlikās par mani, un tās zāles nepalīdzēja, viņš man vēl sliktāk viss padarīja, es nebiju pieredze par pūvaru zālēm kaut kādām, kas garšu pēc. Un drausmas es tikai ilgumu tālāk dzēju, es vēl sāles tablotas, jo man, es paņēju viņas zāles, un vēl sliktāk palikās. Protams, es teicu, ok, fine, you can go, I everything fine, tomorrow meet, un braucam to Tokiju. Un tad bija tā lieta, ka man bija ļoti slikti. Man bija otrdienā lidmašīna no rīta 10. Un tad bija imperatora dzimšanas diena pirmdienā. Un es nevarēju otrdienā braukt uz lidostu, jo es nevarētu paspēt. Bija jābrauc pirmdienas vakarā vai pirmdienu pa dienu un jāpaliek Tokijā. Es biju plānojis palikt lidostā pa nakti, bet tajā pastāvoklī, kas viņi bija, es tam uz lidostā nevarētu palikt. Un man bija plāns tik un tā to darīt, bet lidosta bija tikai darba laika līdz 11. vakarā. Un tad es domāju, kur es palikšu Tokijā, jo man viesnīca ir līdz svindienai, bankas kontā ir, nu, tik cik ir vilcienā vajag. Un es viņu māmu uzskaitīju vēl vecāku māsas, lai es varētu kaut ko iegādāt. Jo es biju Japāna dāri, es negribēju, es iztērēju naudu, kur man nevajadz iztērēt, uzskaitīju algu, kas man citām lietām bija, bet man bija tāds, nu, tā ir nauda, man ir
tagad vajag, un lai es izdzīvotu, un viss pārējais, un es pārtērējos, protams, un viss, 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 viss. Un, un kas notikās tālāk, es sēdēju tajā svētdienas vakarā gultā, un Elza, tā, kas šeit sēž, Elza, man, viņa zināja, ka es nav labi, jo es vispār internetā klīdienas kursu, kaut kas nav labi, vai ne? Un viņa man jautāja, man vajadzēs to palikšanu Tokijā. It kā bija runāts, ka viņa var sarunāt meiteni, kas man uzņem Tokijā uz to vienu nakti. Bet es viņai neko iedzīgi nevarēju atbildēt, es neko negribēju domāt. Un viņa man visu vakar zvanīja un rakstīja, saka, to vajadzēs vai nevajadzēs, to vajadzēs vai nevajadzēs. Jo man ir jāzina, nu, ja būt vai nebūt. Protams, ka viņa vajadzēja, bet es nebija spējis neko uzrakstīt. Un tas tā sāniski gulēja gultām uz datoru uzlikt, tikos tajā stacijā uzvāc mani. Un, protams, tas tā arī tik vienkārši. Es nebiju vairs spējis neko izdarīt, un Elza visu sarunāja un izdarīja. Un kad es pateicu savam draugam uzrakstīt lapas Shinjuku Station, Western Exit, tur pat, kad viņš man uzvāca, kad man tur sagaidīs latviešu meiteni. Viņš necēja, ka tu tiešām your friend, Latvians, piesies. Viņš man aizvedā, un tas bija arī murgs, mums bija jāraudz ar diviem vilcieniem atpakaļ. Viss tas pats vienīgi atpakaļ tajā stāvoklī, kad visu laiku ir slikti. Un, nu jā, tas bija tā biela. Tas bija. Jā. Nav, vai jūs to gribat dzirdēt vai nē, es nezinu, bet nu bija ļoti grūti. Zrūtākais bija lidojums mājās 11 stundas ar vienu lidmašīnu. Un to ir tev dienās? Ko es ēdu? Jā. Es nevarēju neko ēst. Es mēģināju, protams, viņš ieliku bildu man draugs ar burgeru, kur es ēdu, es viņā pēdu. Es viņā tikai iekodos, un es vairs nevarēju neko. Es mēģināju tikai dzert šķidrumu, jo visu, ko es ēdu, mēs pat nevarēju neko ēst, un visu uzreiz nāca ar vairs vienmērkotu dolārā. Nekas neturējās, vienkārši tranzītā. Un tas bija, es pat zināju, ka tas ir nāve, tas var beigties ļoti slikti, ja tev nekas neturās iekšā. Nu, es vienkārši tas lietas arī drusi zinu, nevis ir gadies, bet, nu, tu zini, ja tu kaut ko tam gatavojies, tu jau zini, uz ko tev sitā gadījumā jāgatavojās. Tas bija sliktākais, vienreiz, ka notika vēl vienu, nē. Nu, es vairs nebija, bija ar to meiteni Alisi, kas man uzvāca Tokijā. Bet es neko nevarēju ieest, es tikai dzēru, jo zināju, ka man ātrāk jābūt, kaut kā jātiek mājās, bet kurš mājās viss būs labi. Un, piesim, kas, nu, es izturēju to lidojumu 12 stundas tajā lidmašīnā, un es jau vienkārši tu daudz ir roka kā lomkās par to sienu. Tev vienkārši nenormāli slikti, tu gribi raudāt, tu nespēj, ko darīt, un tu skaidri tikai tas jūdzes tur iet, un cik tev līdz mājā vēl. Un Amsterdamā, kad lidmašīna bija, es jau sajūtu to drusīgi kā mājās, visi jau, nu, normāli, nevis normāli cilvēki, bet nav sajūta, kas tam sākums kolmētiem. Un kas bija Amsterdamā, bija 3 stundas laika līdz nākšu lidmašīnē, tur es atradu ļoti labu opciju, vienu vietu, kuras jūtos labi. Es aizgāju paņemt dušu 15 eiro, un tas stundu zem dušu skulēju. Tur ir tāds vietas, kur var paņemt dušu, un tad es vienkārši stundu zem dušu skulēju, tā vienu vietu, kuras jūtos labi, nu, cik labi var justies. Un tad mājās braucot ar Air Baltiku, pienāca tāds vienas stjuarte. Es neizskatījos labi arī tur. Un es arī, bet viņi pienāca tādi jautāja, vai tu esi Mārtiņš, kas šeit Fuji Vulkāna? Es teicu, jā. Un viņi tad izņem no kaut kurienes 0,5 kola. Lidmašīnās nav 0,5 kolas. Viņi saka, ka ir rakto kola. Protams, tas bija no dāvana no kādas citas meitenes, kas arī arī no specvienības mums piestrādā pie specvienībā. Un super pārsteigums, bet es neko nevarēju iedzert tādu. Es vienkārši teicu paldies. Es paņēmu, protams, bet es nebija vīlusies, ka es nedzeru un nepriecājos. Bet, jā, kad lidmašīna nosērās, man cilvēki nāca garām jautājumu un viss kārtībā. Jo es nevis izskatījos, ka es vemšu vai man slikti, bet kad cilvēks izskaties baisi kā spoks, viņš izstās. Nu, viņš tas nezinu, ka tu esi vienkārši tas vīlums saigājuši. Un es biju ļoti piesīgs, ka es izkāpu Rīgas vidu lidostā un es izgāju caur tām durvīm un tur sagaidīju manēji. Es viņus smaidīju, tad bija visi specvienība, visi ģimeni, visi tuvākie, un viņi ir priecīgi, ka tu esi smagi griezies vienā, kam ir spēka atgriezties. Protams, es nerādīju to, cik man ir slikti, bet viņi redzēja, ka es neesmu tos labi, jo man vajag, es jau pats nebija pamanījis, man vajag bija iekrituši tā, ka acis iekšā, nu, es izpijos ļoti slikti, un tur bija tā, kas atbrauc 30. maijā mājās, 3. jūlijā un 30. aprīlī, un līdz 3. maijā nogulēju. Vienkārši nogulēju, un visām problēmām nebija beigušās vēl nekas. Un 4. maijā es piecēlos un izgāju vedzēt zīles Latvijas pavasarī, un tas bija tik labi, jūs nevar pirmais, cik labi šeit ir. Vienalga, kur esmu pasaulē bijis, tik labi kā Latvijā nav nekur. Es jums varu teikt godīgi, jūs varat sajūt, kur jūs gribat.
Mums varbūt te viss ir ļoti slikti, bet īstenībā te viss ir nenormāli labi. Mums ir... Tur nebija skaists metins. tur bija... Es neredzēju. Tur viņas viss ienāca. Un viņas es gaidu. Un nē, bet... Mums ir ko lepoties, un es esmu nenopriecīgs, ka esmu tieši no šeienes. Tā sajūta piederības un visu, un es jums saku, te ir nenormāli labi. Visur, kur esmu bijis pasaulē, es neesmu bijis ļoti daudz vietās, bet jāsaka Japāna vai Latvija, saku Latviju noteikti. Japāna ir tā vieta, man šeit, kur aizbraukt vienreiz, bet divreiz kaut kā nevelk. Es ne, varbūt man tas ir tā. Bet jā, es ceturtajā maijā aizgāju uz ielā, beidzot varēju pastaigāt. Ne jau tāpēc, nu tā nespēka visu. Protams, man es varēju ko ieest, un tā bija tik labi sajūta, beidzot, ka tu sāc novērtēt, ka tev orgāni strādā. Tas ir, tā mēs jau tiek nenovērtēm, mums liekas pašsaprotam, bet, ka tu sāc to novērt. Kad tu saproti, ka visam pūkstens tikšu un viss strādā, tu varētu par to vienkārši būt priecīgs. Ja uz tās trīs dienas tiek gulda, domāju, kā tu man tikai viss skrūts strādā, tas jau par to būtu pateicīgs. Un tagad arī drusīt tā sistēma pārvērt, tā vērtības sistēma pamānījusies, katrā šajā pasākumā tu pārvērts, tev vairs, tu sāc novērtēt to, kas tu ir un to, kas tev tikšķi un strādā, jo to tikai tu sāc novērtēt, ka tev nav vairāk. Tā ir visu. Ā, varbūt ir vēl kāds jautājums? Tu kaut ko pieminēji poļu ģimenei, poļu kurīšu šoferus, no kurienes tev tas? Tā tu esi dabūjis. Statistika par poliju? Pārāk jaunas esi, lai to zinātu. Par ko? Par poliju? Nu, par tiem. Par fūrēm? Jā. Es nezinu, esmu dzirdējis mītis par to, ka poliju... Tas bija taisnība, ka tā jau polija, tā ir Eiropa. Tas apgalvojums bija tāds, ka poļu ģimenē vismaz viens cilvēks būs pārbraucējis šoferis. Jā, un Japāņu ģimenē vismaz vienam cilvēkam būs mašīna, kas bija tur tajā bildē, un visās pilsētās viņas bija. Ai, jā, Lomenīca, man liekas, varbūt ir smieklīgi Japāņu polita. Jūsu vieta telefons nobāla vienkārši. Japāņu pots. Es tur aizgāju. Tur ir pots un tur ir mātes plate. No trīs slēģi un desmit pogas un zīmējumi. Un tu negribi tur sēsties virsū. Jo tev liekas, ka katra poga ir šeit, Twitter šeit. Call friends. Sound. Neklē normāli iestādījums. Protams, ir absolūtām bāki, regulējumas temperatūras, bet es nesaku, kam tas ir vajadzīgs. Bet es ne, visi Japānijas, protams. Tas ir varētu būt super, ka jūs atbūtu, un jums ir tāds wow. Nu, protams, mazgāšanas sistēmas un viss. Vajadzēja taču iet uz Olim. Vēl man lieta, kas bija ļoti labi, ka man Širašēns, man draugs, viņš man atsūtīja, es viņu jautāju uzreiz. Baina Brigman šīs augstotas pasniedzēja bija ļoti spēcīgas lietas pastāstījis par Āzijas kultūru, un tas man ļoti palīdzēja arī tur, kad es biju, un paldies viņam par to. Un Japāņu vannas uzstāvi, un tas ir kaut kas. Un jau iešu, mans draugs Širašēns atsūtīja bildu, nevis tekstu, bet bildu, kur visi parādīts. Tad tu ieeji telpā, zils ir vīrieši, rozā sievietes. Tu izķērties, tu ir tādā telpā, kas viss ir flīzēm, ir mazi tātad, dušas, kas ir 30 cm uz zemes, un ir mazi beņķīši sakrauti kaudzēs. Tu uz nevienu neskaties, tu paņem savu beņķī, apsēdies priekšā tajā dušai un mazgājies. Tā priekšā spogulis, nu tur mazgājies. Neko nevienkārši neskaties uz citiem. Tu mazgājies, skaties tajā spogulī tikai uz sevi. Kad tu esi nomazgājies, apkārt ir 2, 3 vai 4 milzīgas vannas karstūdiem. Un tu vari iet tur vienkārši gulēt tajā vannā. Es nezinu, man šiem latviešiem ļoti patīk gulēt karstās vannās. Varbūt tas ir man tikai, bet kad pielēt vannu un nežēlīt karstu ūdeni, tad viņai iegulies un tur guli, kamēr ūdens atdzies un atpalēt karstu. Un tu pavadi visu vakaru tā domājot, ka tev tik daudz kas jādara. Un jā, tur Japānā tas katru vakaru tā vanna ir pilna un tu tur var iet un gulēt, cik tu gribi. Un jā, tur ir tās lietas, pieņemsim, ka tu neņem nekādu šampūnas līdzi, neko tā, tur viss jau ir. Nē, tur ir ļoti liels respekts, mums laikā jāizrāda cilvēkiem. Nedrīkst, tad belēns baidu un tā. Vēl viena lieta, jā, ko es gribētu pateikt, lai jūs vienkārši zini par Fuji vulkānu.
Ja parasti cilvēks saskata kalnos, tā kā nebūs ienaidnieki, bet kaut ko iekarot, un tā kā uzkāp virsot, neuzlikt savu karozi, viņi teikt, es te biju pirmais, es esmu krūtākais. Tad Fuji vulkāni ir tā, ka Fuji vulkāns Japāņiem ir kā draugs. Viņš šeit bija pirmais, mums ir jāizmet respekts pret viņu. Un visas bildes, kas ir, tur neliek bildes ar to, es uzkāp Fuji, bet tur ir bilde. Viņš stāv, tas vulkāns tā kā, es nezinu teikt, tas krītošs čumoks, kur bija 90. Nu tās, tā kā bildē vienkārši stāv, tas kalns viņiem katrā mājā, viņš tur ir, un viņiem ir nenemals respekts pret viņu. Viņa aizies, viņā pakrāps, un viņa pateiks viņu paldies. Tas ir varētu tikties smieklīgi, bet viņi to dara. Viņiem ir pilnīgi savādāk tā uztvera. Un viņiem tas ir draugs, kalns. Tā, uzdodiet man jautājumu. Labi, mēs varam varbūt beigt. Labi, mēs varam pārvākties uz vecīgu. Paldies visiem!